Sit
Soviētiskas dzīvos, kaut kā nav bijis. Pirms gadiem 40 Ventspilī bija bērnu mūzikas skolu kūru saliņojums. Un tur bija koris no Rojas. Un tur bija divas skaistas dvīnas, kas dzīvoja Rojā kosmonautu ielā. Ja redziet, pasveiciniet viņas. Just
Yeah.
Jums dod brokastis gultā. Divreiz gadā, jā? Ja? Vismas kafiju, lai pienāc, jā? Valentīndienā un kāzu gadadienā jācenās. Sen tā atzīmē esmu kļuvis, lai
Tega ne spet druge se minu v tem. Ne smijem znam vas kaj drugo imus, jel? Ja, međutim da zale nema kaj je nade cilu veke mi. Jo, jes nekaj te izkom uz balove je šova kaj je. Znam se, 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 Šodien mums ir 3.40, ja? Pirmās 40, es ceru, ka jums jau ir galpiņā pie sirds. Un otrās 40, mēs sāksim ar to, ka mums ir jānospēlē pirmā dieja jaunvalvātā. Thank you.
Es fantástico.
Es pārējau uz tām arī gāju. Tas ir 2 stundas līdz Rīgai un vēl 3 saimes ar Rīgas, ja? Plus no 5 būs mājās, ja pabeigsies.
Thank you.
tās sarakstas, ja? Jo tas, ko es nezinu, par to es neuztraucos. Hey.
Here's my one. Come and listen.
Oh,
Tranzīts viena normāla dziesma. Īpaši
Sentiste spartano
za mnie. Sen bir sürü